Septiņas zemes vienības skrundā, Bānīša vakara un Kalna ielā ar kopējo platību 20,9 hektāri. Tas viss šobrīd tiek gatavots, lai piedāvātu potenciāliem investoriem. Kuldīgas novada pašvaldība, apzinoties uzņēmēja darbības nozīmīgumu, ir identificējis vairākas teritorijas, kuras plānots ir attīstīt un pielāgot tieši uzņēmēja darbības veikšanai. Un arī šī ir viena no teritorijām, jo skrundu mēs noteikti redzam kā strateģiski nozīmīgu vietu tieši uzņēmēja darbības attīstībai. Un viena no šādām teritorijām līdz ar to atrodas Skrundas pilsētā. Un tā ir izvirzīta kā strateģiska prioritāte investoru piesaistei. Mērķis ir revitalizēt degradētās teritorijas, veicināt uzņēmēja darbību un ieguldīt resursus infrastruktūrā. Novada teritorijas attīstībā, protams, cilvēkos, izglītībā, kultūrā, kā arī kopumā uzlabot dzīves kvalitāti mūsu novadā. Un ja mēs skatāmies tieši, kādas ir Skrundas pilsētas priekšrocības uzņēmējdarbības attīstībai, tad tās ir vairākas. Tā ir ērta un strateģiska atrašanās vieta, Kurzemes centrs ar 450 metru attālumu līdz valsts galvenajam autoceļam A9 – Rīga – Liepāja. 3 km attālumā pieejama dzelzceļa infrastruktūra maršrutā Rīga – Liepāja, bet 63 km attālumā ir Liepājas osta. Arvien vairāk uzņēmumu izvēlas Skrundu kā vietu savām biznesa idejām. 2024. Gadā Skrundā reģistrēti 229 dažāda profila uzņēmumi. Pilsētā dzīvo vairāk nekā 1900 iedzīvotāju. Teritorijā ir iespējas izveidot loģistikas punktus, ražošanas un pārstrādes uzņēmumus. Pēc teritorijas attīstīšanas būs pieejama nepieciešamā infrastruktūra. Jā, tāds mērķtiecīgs darbs tiek plānots vairāk gadu garumā. 2026. Gadā mēs plānojam piesaistīt Eiropas fondu finansējumu tieši šī infrastruktūras izbūvē, kas ir grants ceļa seguma atjaunošana uz jau asfalta segumu un ūdens kanalizācijas tīklu komunikāciju izbūvi. Tātad šeit teritorijā aptuveni 20 hektāri pašvaldības nekustamā īpašuma, 7 zemes gabali, kura mazākais ir 1,6 hektāri, lielākais 5,6 hektāri, un tātad šie visi būs publiski pieejami uzņēmējdarbības infrastruktūra kā tāda, lai būtu iespēja šeit arī attīstīties dažādiem ražošanas uzņēmumiem, loģistikas uzņēmumiem, tādējādi piesaistot aptuveni 2 miljonus Eiropas fondu finansējumu šo ielu izbūvēju. Nākamajā gadā plānojam jau sākt projektēšanas darbus, lai iegūtu šīs reālās tādas aprises. Un 26. Gadā jau iestiegt šo investīciju projektu jau finansējuma saņemšanai. Un ja kādam ir jau šobrīd iecere un redz sevi kā potenciālo īpašnieku kādam no šiem zemes gabaliem, droši var vērsties pašvaldībā pie mūsu uzņēmējdarbības speciālista. Tādējādi var izrunāt un saprast jau kaut kādas vēlmes un vajadzības, bet tas neizslēdz to, ka jebkurā gadījumā bez šaubām likumā noteiktā kārtībā nomas tiesību izsole vai zemes pārdošanas izsole, tas noteikti notiks, bet mums ir gana plaša šī teritorija, un man ir pārliecība, vietas atradīsies visiem, kas vēlēsies šeit kaut ko īstenot un kaut ko ir iecerējuši. Lai iegūtu plašāku informāciju, var sazināties ar Aigu Vanagu Poriķi pa tālruni 26138429 vai e-pastā aiga.vanaga@kuldigasnovads.lv.